Gunārs Rozenbergs, Latvijas džeza leģenda. Viņa vārds un mūzika ikvienam melomānam ir zināmi, viņa trompetes tornis neatkārtojams. Tas ieskanas neskaitāmos Latvijas radio Big Benda ierakstos, kas tapuši pagājušajā gadsimtā. Rozenberga vārds nesaraujam saistīts arī ar kompozīciju un aranžēšanu. Nu, atceroties dižo mūziķi, Latvijas radio Big Bends ir ieskaņojis plati, kas šovakar tiks prezentēta VEF kultūras pilī. Un tur šobrīd atrodas arī mana kolēģe Anete Ašmane Vilsone. Labvakar, Anete! Vārds tev! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, es esmu uz VEF kultūras pils lielās zāles skatuves. Un te mazāk kā pēc pusstundas jau sāksies koncerts, kas veltīts Gunāram Rozenbergam. 1976. Gads, tas ir laiks, kad tiek ieskaņota plate Laura. Un es domāju, ka tas ir ieraksts, kas ļoti pamatoti būtu iekļaujams mūsu Latvijas džeza vēstures kanonā. Tagad šī brīža Latvijas radio Big Band mūziķi, lai izklājā plati Linda, atcerās Gunāru Rozenbergu un savā veidā turpina šo līniju. Kas tad ir Linda, kas ir Laura? To es vispirms jautāšu Latvijas radio Big Band mākslinieciskajam vadītājam Kārlim Vanagam. Vakar, Kārli, kas Labvakar. Tad šie dāmu vārdi ir plaši nosaukumos? Nu, divi ļoti skaisti vārdi. Laura gan ir attiecināma uz džeza muzikas standartu, kas noteikti arī Gunāram bija iemīļots, bet šoreiz plate Linda. Linda ir Gunāra meita un arī titulskaņdarbs ir ļoti skaista kompozīcija, ko Gunārs jau tālo 80. Gadu sākumā bija veltījis savai meitai. Par mūziku mēs vēl tūdaļ parunāsim, bet Indriķis Veitners, džeza mūzikas vēsturnieks. Indriķis, es saprotu, ka nu, raksturot vienā divos teikumos Gunāru Rozenbergu personību varētu būt ārkārtīgi sarežģīti, tomēr es tev lūkšu to darīt. Kā tu izceltu šo leģendāro mūziķi? Nu, es domāju, ka tā ir viena no vislielākajām Latvijas džeza leģendām. Es domāju, tas ir unikāls aranžētājs, unikāls komponists, fantastisks trompetists, leģendārs bandlīderis un leģendāra personība, protams, Latvijas džezā. Kas ir tas īpašais, ko viņš mums ir atstājis savā mantojumā? Nu, tās ir neskaitāmas kompozīcijas, tas ir milzīgs kvantums aranžējums, starp citu arī maestro lielā mērā daudzas lietas ir tieši Gunāra aranžētas. Bet es domāju, tas pats galvenais ir tas absolūti neko nesajaucamais skanējums. Tas ir tas, kas ir raksturīgs tai laikam, tas ir Gunāra Rozenberga faktiski skanējums, kas ir lielā mērā veidojis Latvijas džeza tradīciju un skanējumu. Un tie viņa aranžējumi izskanēs arī šovakar šeit VEF kultūras pilī, arī platē, kas būs klausāma. Kārli, kas ir tas, ko tu atlasot šos skaņdarbus un ko tu kopā ar kolēģiem ieskaņojot, kas ir varbūt tev pašu pārsteidzis vai atklājis no jauna Gunāru Rozenbergu tev? Nu, atklājumi jau ir bijuši gana daudz, jo mūzikas ir noklausīts gana daudz un iepazīts. Nu, es domāju, ka tā īsi atslēgas vārdu varētu būt lepnums par to, ka mums ir šāds mantojums saglabājies. Un tieši šis process, nu, man personīgi ar Gunāru dzīvē satikties bija iespēja nu, ļoti maz, tā varētu teikt. Tad nu, šis bija tas process, kā patiesi iepazīt šo te mūziķi. Nu, lūk, ja aicinām klausīties gan ierakstus paši Gunāra Rozenberga, gan arī jaunāko Latvijas radio Big Banda plati Linda, kas šovakar tiks atvērta šeit VEF kultūras pilī. Tagad Jāni, atpakaļ pie tevis studijā. Jā, paldies.